Labdien, man dārgie! Šodien mēs esam svētīti trijos līmeņos. Dievs mūs ir svētījis garīgi, dvēseliski, miesiski, tātad Jēzus Kristus upuris mums ir atnesis šo te svētību. Un mēs šodien runāsim par dziedināšanu. Tātad Jēzus Kristus ir paņēmis mūsu slimības. Jesajas 53. Nodaļa no 4. Līdz 6. Pantam rakstīts. Taču viņš nesa mūsu sērgas un ciešanas un mūsu sāpes viņš bija uzkrāvis sev, kur pretī mēs viņu uzskatījām par sodītu, Dieva satriektu un nomocītu. Viņš bija ievainots mūsu pārkāpumu dēļ un mūsu grēku dēļ satriekts. Mūsu sods bija uzlikts viņam, mums par atpestīšanu. Ar viņa brūcēm mēs esam dziedināti. Tātad pirmkārt te ir runāts par mūsu garīgām vajadzībām, tātad par grēku piedošanu, kas arī dod mums iespēju savienoties ar Dievu un dzīvot mūžīgi. Un te tālāk ir teikts arī par mūsu fiziskajām vajadzībām, tātad dziedināšana. Viņš ir paņēmis mūsu grēkus, un te rakstīts jau kā pagātnē, ka tas jau ir izdarīts, par to ir samaksāts, par tas viss ir izdarīts jau iepriekš priekš mums. Un tā kā varētu pateikt āmēn un visu un brīnišķīgi un labi. Bet kāpēc tad tik daudz ticīgiem cilvēkiem šodien ir tomēr slimības? Ir tik daudz tomēr neatbildētas vēl lūkšanas par to, lai Dievs dziedina. Un daudz ir vienkārši sasitušies. Es esmu lūdzis, man ir mācījuši, es klausījies, esmu daudz tāds sludinātājs, kuri ir teikuši, tātad, ja tev ir slimība, tev ir problēmas ar Dievu. Un visādas lietas sāk runāt tā kā vienpusēji, ļoti vienpusēji. Bet es saprotu, ka raksti šodien ir dziļi un jāpastās uz šo lietu no arī citas puses. Tātad ir vienmēr ja. Ja mēs izsūdzam savus grēkus, tad viņš ir uzticams un taisnīgs, ka viņš mums piedod grēkus. Tātad runājot par grēku, par dziedināšanu, te ir jāsaņem, ja tu saņem šo vārdu kā atklāsi, ja Dievs uz tevi runājis, ka viņš tevi dziedinās, viņš tev pateica, ka es tevi dziedināšu. Tātad Dievs ir pateicis, konkrēti tu sadzirdēji Dieva balsi, konkrēti Dievs runāja tevi, uz tevi caur šo tev rakstu vietu. Tu vari paņemt šo rakstu, turēties pie tās un tiešām notiks tā. Bet daudz fanātiski vienkārši izlasījuši burtu un teikšu, Dievs man dziedinās, es neiešu pie slimnīcas, es neņemšu nekādas zāles, man nekas nav vajadzis, Dievs ir mans ārsts, Jehova Rafa. Un viņi nonāk šī problēmas. Es esmu redzējis tādu cilvēku, viņi pilnīgi fanātiski, viņi apliecināja, bet viņi apliecināja logos, viņi neapliecināja rem. Tātad Dievs uz viņiem nebija runājis ar šo rakstu vietu. Un beigās nonāca līdz operācijai. Tātad ir tādi momenti, kuri rāda pozitīvo pusi. Tātad esmu redzējis daudz cilvēku, kuri ir saņēmuši dziedināšanu. Tas ir noticis. Tātad tas ir tiešām noticis viss Jēzus vārdu un Jēzus Kristus ir šodien dziednieks. Bet ir vēl šī puse, kuru es gribu tev tā kā iedvesmot un parādīt, ka tev ir jābūt attiecībās ar Kungu Jēzu. Tev ir jārunā Kungu Jēzu. Un jāpastāst, tātad ir bieži vien mūsu slimības, viņas nāk no mūsu garīgajām problēmām. Tātad man dzīvē nav miera. Un ja manā dzīvē nav miera, man nav prieka, tad sagrauts gars, izkaltē kauls. Tātad tas nes manai fiziskajai miesai, tātad manam fiziskajam stāvoklim ļaunumu, ja man nav prieka. Kas ir prieks? Kas ir tas cēlons, ka man šodien ir dzīvē dvēsele dziedināt, gars ir piepildīts ar prieku? Tāpēc, ka man ir attiecības ar Kungu Jēzu. Ja man nav miera, ja cilvēkam nav miera, protams, tev būs kuņģa slimības, čūla, visu laiku pārdzīvo, nervu slimības. Tāpēc Kungs saka, ka sāc no sākuma ar šīm te lietām. Tātad tas ir ļoti svarīgi, jo cilvēks var saņemt dziedināšanu, bet pēc kāda laika atkal atgriezīsies šī slimība. Kāpēc? Tāpēc, ka 70% slimības, pat varbūt pat lielāks ir procents, viņi nāk no mūsu garīgā stāvokļa, no mūsu nervu sistēmas, tātad no tā, kā mēs šodien jūtamies. Un es gribu tevi aicināt šodien šai te lūkšanā, lai tu varētu ieiet Dieva klātbūtnē. Ja ir kāds grēks, lai tu to var atstāt. Lai tas Kungs uzrunā tavu sirdi līdzīgi kā iespējams Pāvila, kā
Viņš teica, ka man ir kaut kāds dzelons miesā, ir kaut kas tāds, kas man nepatīkams. Un tas kungs viņam teica, ka tev pietiek ar manu žēlstību, mans spēks nespēkā parādās. Tātad, lai Dievs ar tevi runā. Mans mīļais Dievs tev ļoti lūdzu svētī šo cilvēku un palīdz, lai viņa dzīvē atnāk šī te ticība no tevis, ticība no augšienas, kas spēj arī dziedināt. Es tev ļoti lūdzu Dievs svētī šo cilvēku, dāvā viņam šo te dziedināšanu viņa problēmā. Es lūdzu, Dievs, mans dārgais, lai tu pieskaries, lai tu dziedini un lai tu runā caur šo te arī rakstu vietu uz viņa sirdi, ja tas ir uz šo te brīdi tieši priekš viņa, tieši uz viņa problēmas. Es ļoti lūdzu, Dievs, mans dārgais, lai notiek viņa dzīvē brīnums, lai tu, Dievs, dārgais, šo te logos pārvērt par rēmu un lai viņš pieķerās pie tā un zina, ka šī dziedināšana tas ir no tevis un notiks tas. Es ļoti lūdzu, lai es tas tavu ticības spēku un lai kungs, mans dārgais, tu viņu vadu un tu viņu svētī. Tāpēc ļoti lūdzu, Dievs, man svētī, lai šī cilvēka ticība ir veselīga, lai viņam attiecības ir tuvas ar tevi, lai tu caur viņu var bagātīgi pagodināties. Un es ļoti lūdzu, Dievs, man svētī, lai viņš tevi godā gan savā miesā, gan garā, lai tas viss ir, Dievs, mans dārgais, tev nodos, tev par slavu. Paldies par visu, Jēzus vārdā. Āmen. Lai Dievs tev svētī. Un lai tev vada, un lai tev stiprina tikai garīgi, bet arī fiziski. Visu labu!